Aglonā sākas Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētki. Turp līdzās vairākiem tūkstošiem ticīgo, ik gadu kājām ceļā dodas arī svētceļnieki. Viņu vidū pirmo reizi par svētceļojumu sākumu punktu Rēzekni izvēlējās Radio Marija Latvija grupa. 5 dienu garumā mērojot tejo 80 kilometrus, cits citu iepazīst un domās par ģimeni, veselību, mīlestību un citām vērtībām lūdzas gan rēzeknieši un ludzānieši, gan rīdzinieki un liepājnieki. Turpina Ausma Sprukta Kozule no Latgales reģionālās televīzijas. Dažādu paaudžu svētceļnieki no reģioniem visā Latvijā kopā sanākuši Andrupenes katoļu baznīcā Krāslavas novadā. Šī ir 4. No 5. Svētceļojuma dienām, un katrs rīts sākas ar svēto misi. Pieredze katram gājējam citādāka. Vieni ceļā dodas jau gadu desmitiem, citi pirmo reizi, vēl kādam svarīgi pavadīt laiku vienatnē vai tieši pretēji kopā ar savējiem. Bērniem iespēja redzēt jauniešus, ģimenes, bērnus, kristiešus, katoļus, jo pie mums Koknesē vietējā draudzē, faktiski viņi redz dažas kundzes gados, un tad šī ir tā iespēja redzēt šo lielo katoļu ģimeni Latvijā. Radio Marija Latvija svētceļojumu organizē 5. Gadu, taču pirmo reizi tas sākts tieši Latgalē. No Rēzeknes līdz Aglonai ar nelielu līkumu mērojot 75 kilometrus, grupā vienojušies vairāk nekā 60 gājēji. Mums ir vismaz 18 tūkstoši svētceļnieku, vēl pie radioaparātiem, internetā un visur citur. Šogad, salīdzinot ar citiem gadiem, kājām uz Aglonu dodas mazāk svētceļnieku, aptuveni 1000. Tas gan skaidrojums ar to, ka nu pat Portugālē noslēgušās pasaules jauniešu dienas. Arī šajā grupā jaunākā paaudze novērtē mūsdienīgāku lūkšanu formātu, kad ceļā izskan arī dziesmas un notiek dažādas citas aktivitātes. Vildu ģimenes mazākā meitiņa ir arī visas grupas jaunākā dalībniece, taču dzīves pieredzē bagātākā gājēja ir rīdziniece Biruta. Man ir pilni 82,5 gadi, nesu jutusi nogurumu, nav neviena tulzna, nav absolūti kas. Tā kā, varu tikai ieteikt, ka no gadiem nav ko baidīties un baudiet dzīvi un priecēties par dzīvi. Tieši šonadēļ viņai 2,5 palika. Viņai, man liekas, ka ir visvieglāk, jo par viņu tiek padomāts un viņai ir apčubināta. Dievām trīs vienīgājam gods. Mūžīga slāvā un gods. Aglonā pirmie svētceļnieki jau ir ieradušies. Jaunavas Marijas debesīs uzņemšanas svētki noslēgsies ar krustaceļu un galveno svēto misi 14. Un 15. Augustā, kur līdzās svētceļniekiem un citiem ticīgajiem svētku pasākumos piedalīsies arī valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Ausma Sprukta Kozule, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.